Sveiks, Kristi! Čalans, izstāsti savu logu noslēpumu. Kādēļ šajā telpā, kaut arī tikai viens radiators, ir tik silti? Arī viens radiators saražo to siltumu. Tam siltumam kaut kur ir jāpaliek. Un ja mēs mākam rēķināt un saprotam, caur kurien pazūd siltums, tad mēs varam šo zudumu mazināt un samazināt tik daudz, ka varbūt ar šo vienu radiatoru pēkšņi pietiek. Bet kur precīzi? Kur ir noslēpums tas viss? Noslēpuma nav. Noslēpums slēpjās fizikā, elementārās lietās, pavisam vienkārši. Ja saule spīd un pa stiklu nāk iekšā saules enerģija, tas nozīmē, ka mēs tos varam pieskaitīt pie siltuma guvumiem. Ja mūsu sienas ir labi nosiltinātas, tad tā ir vieta, caur kurien mēs saprotam, ka mēs zaudējam maz. Parasti visiem šķiet, ka rāmis logam, nu tas kaut kas riņķī. Rāmis parasti ir ļoti salīdzinošs plāns, pret sienas konstrukciju salīdzinošs. Un viņa īpatsvars parastā logā ir apmēram 30 un pat vairāk procentu. Nopietni tik daudz. Ļauj, es tev uzzīmēšu schematisku logu. Viens logs. Nu logs, skaitam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reiz 2, tas ir 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reiz 2, atkal 16. Jā. Skaitam stīklu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 48. Tātad mums ir 32 rāmja daļas un 48 stikla daļas. Apmēram 45%. Neticam. Šinī logā tieši ir rāmis. Un iedomājies, ja tavā mājā ir 50 kvadrātmetru logu, vari pareizināt, cik daudz tev patiesībā ir rāmja. Vesela siena. Ja mēs nomēram temperatūru uz sienas, kas ir siltināta ar apmēram 20 pāri centimetriem vati, secinām, ka uz sienas ir 23 grādi apmēram. Uz stikla mēs redzam 26 grādus. Un mūsu uzdevums tagad ir padarīt šos zudumus cik vien niecīgus iespējams. Un ja mēs nomēram uz rāmi šobrīd, kas ir tuvu stiklam, mēs redzam 24 grādus, respektīvi rāmis šobrīd ir siltāks par sienu. Nekā tik biezi siltināta siena. Tas, ar ko mēs strādājam šeit, tā kā no galvniecības viedokļa, ir koks, alumīnijs un siltināmie materiāli. Aha. Ārpusē vienmēr alumīnijs, pa vidu vienmēr siltinājums, iekšpusē vienmēr koks. Koks, jā. Rekā ir ne tikai logi, bet arī durvis. Lai mēs varētu taisīt mūsdienīgas durvis, mēs izmantojam tehnoloģiju, kur ir nākusi no Vācijas. Šīs durvis ir 108 mm biezas. Šie 108 mm ir apmēram tikpat, cik metru bieza mūra siena. Tagad zinātniskā fantastika mazliet liekas, tad kosmiskie materiāli. Jā. Lūk, šīs durvis vai arī metriņš? Šī ir mūsu komplektēšanas zāle. Šeit ir 400 kvadrātmetri kopā telpas. Viņu apkurina tikai 3 radiatori ar 7 kW jaudu. Tas ir tik iespaidīgi, jā. Šo ēku būvējot, visi materiāli kopā mums izmaksāja apmēram 60 000 €. Un ja mēs viņu celtu tradicionālā veidā, tad apkuras izmaksas šim 400 kvadrātmetriem 10 gados būtu apmēram 60 000 starpība starp to, ko mēs tērējam tagad. Cik aptuveni izmaksā gadā apkurināt šo telpu? Mums ir 400 kvadrātmetri, pieņemot, ka apkuras sezona 6 mēneši izmaksā mazliet zem 1000 €. Tas ir reāli liek aizdomāties. Šie ir paraugi no izstādes Zviedrijā, no kuras mēs nesen atgriezāmies. Un šeit ir redzami logi, kāda viņi izskatās. Šīs daļas ir tā kā mazāk, stīpri mazāk nekā tradicionāli tas. Jā, jo faktiski mēs esam izvairījušies no visa, kas liktu viņam būt platākam. Ieskaitot eņģes, ir speciāls blīvgumijas, ir speciāls savienojumi, kas ļauj šo logu rāmi spiest kopā, cik vien iespējams. Mūsu uzdevums ir ne tikai saražot logus, bet mēs mēģinām izdomāt, kā lai saslēgtu viņu ar sienas konstrukciju tā, lai tas izskatotos gaumīgi un tam būtu cik vien iespējams mazi zudumi. Esam atpakaļ ofisā un daudz, kas ir mainījies manā izpratnē par logiem šajās te minūtēs. Tiek dzirdēt. Lai arī ārā ir mīnus grādi, tomēr pieliekot roku, logs ir silts. Tātad šie logi ir tādi, kas tā kā siltumu nes iekšā, nevis mēs zaudējam siltumu ar šiem stikliem. Silta, jauka istabiņa, mērza malkas kurināta. Vēl siltāka, vēl jaukāka. Kad kādi logi instalēti? Smart Win logi. Kad instalēti. Smart Win logi instalēti.